Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlastība un Svētā gara sadraudzība lai ir ar mums visiem. Šodien mūsu viesis dievkalpojumā ir mācītājs no Vācijas Andrejs Eberts, kurš ir jau vairākas reizes ciemojies Sutera draudzē, ir mūsu sens draugs un piekdienu un sestdienu pat viņš vadīja semināru par dvēseles bērnu Eniagrammā, tepat draudzes centrā. Un viņš arī šodien sacīs mums sprediķi. Bet vispirms es nolasīšu no Mateja evaņģēlija otrās nodaļas pirmos 12 pantus. Kad Jēzus piedzima Jūdejas Betlēmē, ķēniņa Hēroda laikā, redzi no austrumiem Jeruzālēmē ieradās gudri vīri un jautāja, kur ir jaunpiendzimušais jūdu ķēniņš? Mēs viņa zvaigzni redzējām austrumos un atnācām viņu pielūgt. To dzirdējis ķēniņš Hērods ļoti uztraucās un visi Jeruzālēma līdz ar viņu. Sapulcinājis visus tautas virspriesterus un rakstu mācītājus, viņš izjautāja tos par vietu, kur Kristum bija jāpiedzimst. Tie viņam sacīja, Jūdejas Betlēmē, jo kungs caur pravieti ir sacījis. Un tu, Betlēme, Jūdas zemē, tu nebūt neesi mazākā starp Jūdas galvenajām pilsētām, jo no tevis nāks valdnieks, kas ganīs manu tautu, Izraēlu. Tad Hērods slepeni ataicinājis gudros, rūpīgi tos iztaujāja par zvaigznes parādīšanās laiku, un viņš tos sūtīja uz Betlēmi un sacīja, ejiet un visu izjautājiet par šo bērnu. Kad jūs viņu atradīsiet, pavēstiet to man, vai arī es varu iet viņu pielūgt. Uzklausījuši ķēniņi tie aizgāja. Un redzi, zvaigzne, ko tie bija redzējuši austrumu zemē, gāja tiem pa priekšu, līdz nonāca un apstājās virs tās vietas, kur bija bērns. Kad tie zvaigzni ieraudzīja, tos pārņēma milzīgs prieks. Iegājuši tajā namā, tie redzēja bērnu kopā ar Mariju, viņa māti, un nokrituši ceļos tie viņu pielūdza. Tie atvēra savas dārgumu vādes un pienesa viņam dāvanas – zeltu, vīraku un mirres. Sapnī brīdināti pie Hēroda neatgriezties, tie devās atpakaļ pa citu ceļu – uz savu zemi. Tie ir evaņģēlija vārdi. Debes Tēvs, mēs Tev lūdzam, sveitī mūs Tavu vārdu patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek, kā mūžīga patiesība un dzīvība. Āmen. Lūdzu, sēdieties. Liebe Schwestern und Brüder in Christus, heute feiern wir das Fest der Magier aus dem Osten, die den neugeborenen Messias-König anbeten wollen. Mīļie māsas un brāļi, šodien mēs svinam Austrumu gudro magu svētkus, kuri ieradās pielūgt jaundzimušo ķēniņu, mesiju. Zu allen Zeiten sind Menschen aufgebrochen, die auf einer spirituellen Suche waren. Visos laikos cilvēki ir meklējuši, jo viņi ir bijuši garīgi meklētāji. Heute reisen viele von Westen nach Osten, weil sie in Indien oder Japan Wahrheit und Weisheit suchen. Šodien daudz ceļo no rietumiem uz austrumiem, jo viņi vēlas gudrību un patiesību atrast Indijā vai Japānā. Die Magier in unserem Evangelium gehen genau den umgekehrten Weg, aus dem Osten in den Westen. Austrumu gudrie mūsu evaņģēlijā gāja tieši pretējo ceļu. Was waren oder was sind eigentlich Magier? Viņi nāca no austrumiem un meklēja kaut ko rietumos. Bet kas tad īsti ir šie gudrie, šie magi? Sie sind uns etwas verdächtig. Deswegen hat im Lauf der Geschichte die Legende aus den Magiern aus dem Osten drei heilige Könige gemacht, obwohl sie weder drei noch heilig noch Könige waren. Vēstures gaitā tas ir kļuvis mazliet nosvēpumains, jo no šiem trim gudrajiem, šiem magiem ir radušies trīs ķēniņi, pie tam
Viņi taču šie gudrie nebija nedz svēti, nedz arī te bija runa par trim. Mit Herrschern und Königen haben wir uns leichter getan als mit Magiern, die nach geheimem Wissen forschen. Varbūt tāpēc, ka mēs ar valdniekiem un ķēniņiem tiekam galā labāk nekā ar kaut kādiem gudrajiem magiem, kas kaut ko pēta, ko mēs vēl nezinām. Vermutlich kommen diese Magier aus Babylonien. Šie magi, šie senatnes zinātnieki iespējams nāca no Babilonijas. Das war zu einer Zeit, als Religion und Wissenschaft noch nicht getrennt waren, noch keine zwei Welten. Tas toreiz bija laiks, kad reliģija un dabas zinātnes vēl nebija viena otra sadalīts, tās nepiederēja divām dažādām pasaulēm. Es war ganz klar, die Magier sind Astronomen, also Wissenschaftler. Tas bija ļoti skaidrs, ka šie magi bija astronomi, tātad zinātnieki. Die exakt die Himmelserscheinungen beobachten. Kas novēroja debesis, debesu parādības. Aber sie sind auch Astrologen. Bet tajā pat laikā viņi arī bija astrologi. Sie deuten die Himmelserscheinungen. Kuri mēģināja šīm zvaigžņu stāvokļiem un izkārtojumiem dot kādu garīgu nozīmi. Die Magier glauben, dass alles mit allem zusammenhängt. Viņi ticēja, ka viss ir sasaistīts kopā ar visu. Und dass sich Himmel und Erde gegenseitig spiegeln. Un debes un zeme savstarpēji viens otru atspoguļojas. Deswegen glauben sie, aus dem Lauf der Sterne kann man auch den Lauf der Welt, die Weltereignisse ablesen. Un tāpēc viņi domāja, ka no tā, kas notiek ar zvaigznēm, kā zvaigznes pārvietojās, kustās no zemes perspektīvas, ka tas kaut ko saka arī par to, kas notiek uz zemes, kas te pārvietojas un kustās. Das ist die astrologische Theorie. Tā ir tā astroloģijas teorija. Vermutlich haben diese Magier, diese Astrologen eine Konjunktion beobachtet. Ļoti iespējams, ka šie austrumu gudrie debesīs novēroja kādu zvaigžņu konstelāciju. Kurz vor der Geburt Jesu kommen nämlich Jupiter und Saturn im Sternbild der Fische sich dreimal ganz nah. Ļoti iespējams, ka Jēzus dzimšanas laikā Jupiters un Saturns, kas atradās tobrīd zivs zīmē, ļoti pietuvojās viens otram. Und das sieht aus, als wäre es ein großer Stern. Un tas izskatījās kā tāda viena liela zvaigzne. In der Antike galt der Jupiter als Stern der Weltherrschaft. Antīkajā domāšanā Jupiters simbolizēja garīgi pasaules valdīšanu. Saturn war der Nationalstern Israels. Savukārt Saturns bija Izraela nacionālā zvaigzne. Unser Sternbild der Fische stand für die Zeitenwende, für das Ende einer alten Zeit und den Anbruch einer neuen. Un zivs zvaigznājs savukārt nozīmēja vai simbolizēja laiku pārmaiņas, laikmetu maiņas, kad kaut kas beidzas un kaut kas jauns sākas. Wenn sich Jupiter und Saturn im Sternbild der Fische treffen, kad Jupiters un Saturns satikās šajā zivs zvaigznājā, dann kann man das so deuten, tad tas varēja nozīmēt, in Israel erscheint der Weltherrscher der neuen Zeit. Kad Izraels saņems jaunu valdnieku, jaunu ķēniņu kādam jaunam laikmetam. Und das haben wohl die Magier, die Weisen getan. Un to izprata šie austrumu gudrie, šie magi. Den wollen sie sehen und verehren. Viņi gribēja šo jauno ķēniņu redzēt un viņu pielūgt. Und natürlich suchen sie als erstes in Jerusalem am Königshof nach dem Herrscher. Un, protams, pēc šī valdnieka viņas pirms meklēja Jeruzalemē šajā ķēniņa pilsētā, tur pie Hēroda. Und König Herodes erschrickt zu Tode. Un šis Hērods, viņš pārbijās līdz nāvei. Denn er weiß, wenn der Messias kommt, dann ist meine Herrschaft vermutlich vorbei. Jo viņš ļoti apzināja, ka ja nāk šis Mesija, šis jaunais ķēniņš, tad viņa valdīšanas laikam ir cauri, viss beidzies. Und dann sind da noch die Schriftgelehrten, die Theologen in Jerusalem. Un tur Jeruzalēm bija vēl rakstu mācītāji, tā vajag teologi. Die wissen Bescheid. Un viņi zināja pavisam droši. Die wissen, dass der Messias in Bethlehem geboren wird. Ka Mesijai ir jādzimst Betlēmē.
Aber das ist alles in ihrem Kopf abstrakte Theorie. Viņi to zināja, taču priekš viņiem tā bija vēl joprojām pilnīgi abstrakta teorija. Sie kennen die Wahrheit, aber sie brechen nicht auf. Viņi zināja šo patiesību, bet viņi nebija līdz tai vēl izlauzušies. Sie müssen nicht suchen, denn sie haben ja schon alles gefunden. Viņi nebija meklētāji, viņiem likās, ka viņi ir visi jau atraduši. Dazu kommt, Astrologie war im jüdischen Gesetz streng verboten. Pie tam astroloģija jūdu likumos bija stingra aizliegta lieta. Und doch steht die Geburt des Messias astrologisch in den Sternen. Un tomēr jaunā Mesijas dzimšana astroloģiski bija ierakstīta zvaigznēs. Gott hat offenbar kein Problem damit, sich den Magiern, den Weisen, auf ihrer Ebene, in ihrer Bewusstseinswelt, in ihrem Weltbild zu begegnen. Šķiet, ka Dievam nebija nekādas problēmas ar to, ka viņš varēja satikt magus viņu apziņas stāvoklī, viņu perspektīvā, viņu redzējumā, viņu atklājumā par šo zvaigžņu konstelāciju. Und so finden sie am Ende das Kind. Un beigu beigās viņi atrod šo bērnu. Und bringen drei symbolische Geschenke. Un nes viņam trīs simboliskas dāvanas. Gold. Zelt. Gold steht für materiellen Reichtum, für alle materiellen Güter der Welt. Kas simbolizē visas zemes labumus, visu materiālo pasauli, mantas. Weihrauch steht für die spirituellen Güter, für das Gebet. Vīraks, kas simbolizē garīgo labklājību, lūkšanu. Und Myrrhe ist ein Heilmittel für die Heilung, für die Gesundheit. Un mirrs ir zāls, tas ir tāds senatnē dziedināšanas līdzeklis, veselības uzlabošanai. Das alles bringen sie zur Krippe. To visu viņi nes pie silītes. Und dann haben sie einen Traum. Un tad viņiem ir sapnis. Und kehren aufgrund dieses Traumes nicht nach Jerusalem zurück, wo Herodes wartet, um das Kind zu töten. Un šī sapņa rezultātā viņi nedodās atpakaļ pie Heroda, kurš viņus gaida, lai saņemtu ziņas par šo bērnu, bet dodas pa citu ceļu, jo Herods grib bērnu nogalināt. Sondern sie kehren auf einem anderen Weg wieder in ihr Land. Viņi pagriežās un dodās uz savu zemi atpakaļ pa citu ceļu. Wer dieses Kind wirklich gesehen hat, kann nicht auf dem alten Weg zurückkehren. Jo tas, kurš pat tiešām ir šo bērnu ieraudzējis, vairs nevar doties dzīvē pa tiem pašiem vecajiem ceļiem. Gott hat erst durch Sterne zu ihnen gesprochen, dann durch die Träume. Dievs šos austrumu gudros vispirms uzrunāja caur zvaigznēm un tad caur šo sapni. In der Bibel sind die Träume sozusagen die zweite Sprache Gottes. Bībelē sapņi ir Dieva otrā valoda. So kehren die Weisen gewandelt als andere auf einem anderen Weg nach Hause zurück. Un tā gudrie pagriezās pa citu ceļu atpakaļ uz savām mājām. Was ist eigentlich Weisheit? Bet kas tad ir gudrība? Weisheit ist vor allem eine Qualität des Alters. Gudrība ir tāda kā vecumā, vecuma kvalitāte, kad cilvēks ir sirms, vecs. Heute am Fest der Weisen aus dem Osten. Šodien austrumu gudro svētkos. Sind ja besonders die älteren Gemeindemitglieder der Lutherkirche zum Gottesdienst eingeladen traditionellerweise. Šodien austrumu gudro svētkos šajā zvaigznes dienā, kā jau vienmēr zvaigznes dienā, uz dievkalpojumu un arī pēc tam draudzes centrā uz tādu kopīgu pasākumu ir aicināti mūsu draudzes vecākie cilvēki. Denn in der Kirche brauchen wir immer beides, die Träume und die Ideen der Jungen. Jo baznīcā vienmēr mums ir nepieciešami jauno cilvēku sapņi un idejas. Aber auch die Weisheit der Alten. Bet arī veco cilvēku gudrības un vīzijas. Wenn die Alten und die Jungen aufeinander hören, einander wertschätzen, dann geht es uns allen gut. Jo tad, kad vecie un jaunie savstarpē viens otru ciena un savstarpē viens otrā ieklausās, tad mums visiem iet labi. Aber man wird im Alter nicht automatisch weise. Bet nav tā, ka vecs cilvēks automātiski ir gudrs. Es gibt auch alte Menschen, die nicht geistlich spirituell gewachsen sind. Ir arī veci cilvēki, kuri nav izauguši, nobrieduši garīgi. Die stur, hart, verbittert sind. Viņu
viņi ir cieti un aizkaitināti. Und in der Nähe von solchen alten Menschen fühlen sich junge Menschen nicht wohl. Un viņu klātbūtnē jauni cilvēki nejūtās labi. Und es gibt alte Menschen, die Ruhe und Gelassenheit und Weisheit ausstrahlen. Bet ir arī veci cilvēki, kuri izstaro mieru, rimtumu, gudrību. Gottvertrauen. Uzticēšanos Dievam. Die nicht mehr recht haben müssen die ganze Zeit. Kuriem nevienmēr, kuri jūtās vienmēr pareizi un visu zinoši. Und die erlauben, dass junge ihre eigenen Wege gehen. Un kuri ļauj jaunajiem iet savus ceļus. Und ihre Kinder und vor allem Enkelkinder kommen gerne zu solchen Großeltern. Un pie šiem veciem cilvēkiem, pie šiem vecvecākiem, viņu bērni, bet jau īpaši mazbērni, ļoti labprāt nāk, tuvojās. Vai ihnen diese Nähe, diese Altersweisheit so gut tut. Jo viņiem šī vecuma gudrība nāk ļoti par labu. In der Geschichte von den Weisen aus dem Osten kommt aber nicht das Kind zu den Alten. Taču šajā austrum gudros stāstā bērns nenāk pie šiem vecajiem gudrajiem. Sondern die Alten machen sich auf den Weg zum Kind. Bet vecie sāk šo ceļu pie bērna. Wir hatten hier am Wochenende ein Seminar in der Lutherkirche, in dem es um das Seelenkind ging. Šajā nedēļas nogalē mums bija seminārs šeit draudzes centrā par dvēseles bērnu. Um das göttliche Kind, das in jedem Menschen von uns verborgen ist. Par dievišķo bērnu, kas katrā no mums, katrā cilvēkā ir apslēpts. Denn wir alle sind Söhne und Töchter Gottes. Jo mēs visi esam Dieva dēli un meitas. Und Jesus lädt uns ein, dieses Kind zu suchen. Un Jēzus māca mums meklēt šo bērnu. Er sagt, wenn ihr nicht werdet wie die Kinder, könnt ihr nicht in Gottes Reich kommen. Viņš saka, ja jūs nekļūsiet kā bērni, tad jūs nevarēsiet ieiet Dieva valstībā. In der ersten Lebenshälfte müssen wir erwachsen werden, keine Kinder mehr sein. Mūsu dzīves pirmajā pusē mums ir jākļūst pieaugušiem, mēs nedrīkstam palikt kā bērni. Aber in der zweiten Lebenshälfte brauchen wir wieder dieses Kind in uns, diese zweite Naivität. Bet otrajā dzīves pusē mums ir jāmeklē šis bērns mūsu, šī patiesā mūsu naivitāte. Die ist anders, das ist nicht kindisch. Kas ir kaut kas cits nekā tikai tāds bērnišķīgums. Sondern es ist diese reine Seele, diese unmittelbare Liebe, die Kinder haben. Bet tā ir tā patiesā dvēsele, tā īstā mīlestība, ko mēs redzam mazos bērnos. Kinder sagen und zeigen, was sie brauchen. Bērni vienmēr saka un rāda to, ko viņi grib. Sie schreien, wenn sie Hunger haben. Viņi kliedz, kad viņiem gribas ēst. Und sie klettern auf den Schoß der Oma, wenn sie Wärme und Nähe brauchen. Un kad viņi vēlas siltumu un tuvumu, tad viņi ierāpjas vecmāmiņas klēpī. Sie haben noch nicht all diese Abwehrmechanismen gelernt. Viņi vēl nav iemācījušies visus tos aizsardzības mehānismus. Die wir Erwachsenen im Lauf des Lebens uns angeeignet haben. Kuriem mēs kā pieaugušie esam dzīves laikā pieķērušies. Die vielleicht nützlich sind. Kas iespējams ļoti noderīgi. Aber die uns auch sehr starr und unbeweglich machen können. Bet tie mūs padara arī ļoti stīvus un nekustīgus. Wenn wir Kontakt mit Kindern haben, im Kontakt mit Kindern, wird unser eigenes inneres Kind wieder geweckt. Tad, kad mēs uzņemam saiti, kontaktu ar kādiem bērniem, tad arī mūsu iekšējais bērns pamostas kļūst. Da freut sich das Kind in uns. Tad viņš priecājās mūsos. Und ich glaube, Weihnachten ist auch deswegen so ein besonderes Fest. Un tāpēc es domāju, ka Ziemassvētku šī iemesla dēļ ir ļoti īpaša svēta. Weil wir an der Krippe dem göttlichen Kind begegnen, Jesus. Jo mēs silītē sastopam dievišķo bērnu, Jēzu. Wenn wir das Jesuskind anblicken und uns vom Jesuskind anblicken lassen. Kad mēs Jēzus bērnu uzlūkojam un ļaujam, vai viņš uzlūko mūs. Wenn wir das Jesuskind berühren und uns von ihm berühren lassen. Kad mēs Jēzus bērnam pieskaramies un ļaujam, vai viņš pieskaras mums. Dann öffnet sich das Herz. Tad mūsu sirds atveras. Für das göttliche Kind auch in uns. Dievišķajam bērnam arī mūsos pašos. Und für diese Berührung sind wir nie zu alt. Un šai
satikšanai, šim pieskārienam, mēs nekad neesam par vecu. Im Thomas-Evangelium, einer Sammlung von Jesus' Worten, die nicht in die Bibel aufgenommen wurden, Toma evaņģēlijā, kas ir Jēzus vārdu apkopojums, kas nav atrodam Bībelē, sagt Jesus. Jēzus saka tā. Ein alter Mensch wird nicht zögern. Vecs cilvēks nemīnstināsies. Ein 7 Tage altes Kind nach dem Wesen des Lebens zu fragen. Jautāt vienam 7-gadniekam par dzīves gudrību un būtību. Und wird lebendig werden. Un viņš, šis cilvēks, dzīvos, kļūst dzīvs. Als ich 7 Tage alt war, oder als Sie 7 Tage alt waren. Kad es biju 7 gadus vecs, vai jūs, kad bijāt 7 dienas vecs? War in uns schon alles angelegt von Gott. Alles im Keim vorhanden. Jūs atradāties Dieva rokās. Was wir für unsere Entfaltung gebraucht haben. Jūsos bija pilnīgi viss, kas ir nepieciešams, vai jūsu dzīve izplestos, vai jūsu dzīve uzplauktu. Unser Verstand, saprāts, unser Temperament, unser Wille, temperaments, griba, tas viss bija. Unser Geschlecht, mūsu dzimums. Heute, wo sich mein Leben so langsam zu Ende neigt, šodien, kad mana dzīve pamazām tuvojas beigām, ist für meinen Übergang in die neue Welt Gottes auch schon alles angelegt im Keim. Tagad, kad mana dzīve lēnām nosvēdzas, manī ir viss, kas ir nepieciešams, lai es pārietu šajā jaunajā pasaulē, jaunajā būtībā. Meine ewige Seligkeit ist schon in mir. Mana mūžīgā dvēsele jau ir manī. Meine Gotteserkenntnis von Angesicht zu Angesicht ohne Verstellung. Mana Dieva pieredze vienam pret otru, Dievs un es. Meine Vereinigung mit Gott, dem einen. Mana vienotība, viengabavainība ar Dievu. Das Ende aller Spaltung. Ar to, kurā beidzas visi pretstati, kurā sakrīt kopā visi pretstati. Die Vereinigung mit allem, was ist. Šī vienotība ar visu, kas ir. Und manchmal ahne ich diesen Keim, ich spüre ihn in mir, plötzlich, einen Augenblick lang. Un dažkārt uz kādu acu mirku es to visu sevī sajūtu, to, kas man ir nepieciešams. Er arbeitet schon in mir. Šis bērns strādā jau manī. Er drängt auf Entfaltung und Vollendung. Viņš mani piespiež uzplaukt, nobriest un noslēgties. Spürst du ihn auch manchmal? Vai arī jūs kādreiz šo bērnu sevī sajūtiet? Ich ende mit einem Traum, so wie die Weisen sich von Träumen haben leiten lassen. Es gribu nosvaigt ar kādu sapni, jo arī šie austrumu gudrie redzēja sapni. Es ist der Traum des großen amerikanischen Mönchs und Mystikers Thomas Merton. Tas ir kāds amerikāņu mistiķa Thomasa Mertona sapnis. Der genau vor 50 Jahren gestorben ist. Un viņš pirms 50 gadiem ir miris. Es ist nicht nur sein Traum, es könnte unser aller Lebenstraum sein. Tas nav tikai viņa sapnis, šis sapnis var kļūt arī par katru mūsu sapni. Und in diesem Traum kurz vor seinem Tod erlebt Merton, wie zum Kind geführt wird. Un šajā sapnī īsi pirms savas dzīves beigām Thomas Mertons piedzīvoja to, kā viņš tiek vadīts pretī šim bērnam. Und hier ist der Traum. Un tagad es šo sapni jums izstāstīšu. Thomasa Mertona sapnis. Es esmu ielūgts kādos svētkos. Viesi ir tērti elegantās jaunās drēbēs, pastaigājas pa kādu nelielu zvejnieku ciematu ar veciem akmenis namiem un promenādi krastmalā. Garām šiem vecajiem namiem staigās sievietes, krāsaini izkrāsotās kleitās. Es kopā ar viņiem visiem esmu ielūgts šajos svētkos un piepeši viss ir prom. Un izrādās šie svētki notiek kaut kur tālāk, kā es biju domājis. Man uz tiem ir jādodās ar kuģi, bet es esmu pilnīgi viens un kuģis guļ vēl krastmalā.
Tad kāds cilvēks no pilsētas, viņš saka, ka par 5 dolāriem viņš var mani pārvest pāri. Man ir 5 dolāri, man ir vairāk kā 5 dolāri, man ir 100 dolāru un arī franču franki. Viņš mani ved pie šīs jahtas, bet tā izrādās nav jahta. Tas ir viens liels zvejnieku kuģis. Tas man arī patīk labāk. Taču to nevar izkustināt no krastmāls, viņš ir ļoti smags, un tad mēs mēģinām viņu kaut kā izgrūstīt no šīs zemes, bet viņš nekustās, un tad mēs izmēģinām visu iespējamo, vai viņu kaut kā iekustināt, un šķiet, ka tiešām kaut kas tur sakustās, un tad es piekšņi saprotu, ka man vairs nav laika, man ir tūdaļ pat jāpeld prom, un es peldu šajā līcī, kas ir pilns ar burvīgu maģisku ūdeni, un no šī ūdens dziļumiem it kā strāvo kaut kāda brīnišķīga dzīve, kur es vēl nepazīstu, kāda dzīve un kāda vara, no kuras es vēl tikpat kā baidos, bet jau sāku viņu mīlēt, un es zinu, ka es atradīšu šo brīnumu, šo prieku, kad es vienkārši metīšos iekšā ūdenī, ieniršu šajos dziļumos, tie mani pārvedīs uz citu pusi, un patiešām es metos peldus, es peldu uz šo pretējo pusi, un tad šis otrs krasts ir sasniegts. Mana peldēšana ir beigusies, esmu ticis galā, krastmalā stāv kāda māja, kāda pilna vasaras māja, ko es ar visiem saviem spēkiem esmu tagad sasniedzis. Šo spēks man ir devusi pat peldēšana, pat šis ūdens, pat šis līcis. Jo tas ūdens, tā dzelma zem mans bija gigantiska un varena. Un es tomēr tiku tam pār, tas man deva spēks, un es sasniedzu šo krastu. Es esmu ieradies. Es izkāpu no ūdens. Un tagad es zinu, ko es šajā vasaras mājā, kas man ir tur jādara, kas man tur ir vajadzīgs. Es zinu, ka vispirms man ir jāspēlējās tur ar katru suni, ko es tur satikšu, kas skries man pretī no visām šī nama zāvēm. Un es zinu, ka nāks bērns, un viņš nāk. Bērns nāk un smejās. Un viņā ir kaut kāda iedzimta smiešanās, kāda varena iedzimta smiekla. Un bērns man vienkārši sasniedz, viņš vienkārši pie manis pienāk un dod man 2 baltmaizes šķēles ar sviestu, kā tāds svēts un rituāls mielasts, kurā es sasniedzu visu, kas man ir vajadzīgs, kurā es sasniedzu to, kas nāk vai tajā palikt. Wir alle, du und ich, sind eingeladen zu einem großen Fest. Mēs visi, tu un es, mēs esam ielūgti šajā lielajā, vienkāršajā mīlestā. Der Weg mag schwer sein, fast unmöglich. Šis ceļš ir grūts un smags, gandrīz neiespējams. Aber das Kind wartet auf dich und mich, das göttliche Kind. Taču bērns, šis dievišķais bērns, gaida uz tevi un mani. Das bereits tief in meiner Seele wohnt. Kas jau šis bērns, kas jau dzīvo manas dvēseles dziļumos. Es ist nie zu spät aufzubrechen zum Kind. Un nekad nav par vēlu sākt tiekties pēc šī bērna, izvausties līdz šim bērnam. Es wartet mit dem Lebensbrot. Viņš mūs gaida ar savu dzīves maizi, dzīvības maizi. Das wir gleich am Altar im Abendmahl empfangen werden. Ko mēs pavisam drīz tu līdz saņemsim svētajā vakarēdienā. Dieses Brot nährt uns auf dem Weg und es ist zugleich das Ziel. Šī maize mūs baro mūsu ceļā un vienlaicīgi šī maize ir arī mūsu mērķis. Wer von diesem Brot isst, wird leben, sagt Jesus. Kurš no šīs maizes ēd, tas dzīvos, saka Jēzus. Sogar wenn er stirbt. Dzīvos, kaut arī mirtu, kaut arī tas mirtu. Amen. Amen.